Čau no Kenebučiem. Čau. Ja jūs esat pirmo reizi pie mums mūsu kanālā un skatāties, tad zināt, ka mēs esam Kenebuči ģimene, kas ir nesen pārvākusies no pilsētas uz laukiem. Un mēs mācāmies visu darot, krājot pieredzi un veidojot un atjaunojot mūsu lauku viensētu. Daudziem tas šķiet interesanti, kā tas ir dzīvot trailerī, cik tas ir reāli, kāda ir plusi mīnusi, kā mēs visi sadzīvojam un kāpēc mēs tieši izvēlējamies traileri. Jo ir jau dažādi veidi, var atjaunot kādas ēkas, uztaisīt mazu pirtiņu un tur dzīvo. Telti. Vai arī štajā vagonā kādā. Jā. Nu, pastāst, kāpēc mēs vispār izdomājām par traileri? Gribējām atjaunot, man liekas, garāžu, ka tur varētu dzīvot. Sapratām, ka tas varbūt ir vēl lielāks ieguldījums. Garāžu jo tā garāžas, tas šķūnis, viņš ir tik senatnīgs, ka es sapratu, ka es viņu negribu atjaunot. Es viņu gribu atstāt tādu, kādu viņš ir, ar tādiem akmiem, līdz ar to tas būtu, un tas šķūnis kāds 60 kvadrātmetri, līdz ar to tas paņemtu ļoti daudz laika. Es sapratām, ka to garāžu tomēr mēs nevēlamies atjaunot, jo mums bija ļoti svarīgs laiks, ko mēs patērējam šeit. Jā, mēs neatjaunojām garāžu, jo tāpatās vajag kur gan mantas likt, novietot, un arī viņa ir gan tur, nu jā, būtu jāsiltina. Es domāju, būtu daudz sarežģītāk nekā nopirkt kaut ko jau gatavu. Mums ir arī ļoti laba kaimiņiene, kas arī piedāvāja arī nakšņot pie viņas, bet mēs esam ar maziem bērniem, un tas mums arī nešķita diezko produktīvi. Līdz ar to, tad, kad pieņēmām lēmumu, kad vajag nojaukt māju, kas bija decembris, tad bija skaidra lieta, kad dienas ir īsas, maz laika, un vajag vienkārši kaut kur nogulties, siltumu, un lai būtu vieta, kur uztaisīt ēst. Nogulties. Tieši tā. Siltums vajadzīgs, jā, pamat vajadzīgs cilvēki. Jā, mēs apstājām, ka pamat vajadzības. Un arī šāds te traileris, kura gada viņš ir? 1990. gada izlaidums, tā teikt, mans gads. Tātad viņam 31 gads jau turās. 31 gads. Mēs viņu arī atradām tepat Jelgavā, arī nopirkām no vīrieša, kas tieši tādu pašu iemeslu pēc viņu bija paņēmis. Viņš jau bija pabeidzis uzbūvēt māju. Jā, viņš nodeva mūsu rokās, un es domāju, ka tad, kad mēs tiksim mūsu mājām, mēs nodosim nākamajiem, kam būs vajadzīga tāda nepieciešamība. Vai arī brauksim ar viņu ceļojumā. Labi ideja. Artūrs vēl sapņo, bet īsāk sakot, šis video noteikti nebūs šis skaistais Pinterest vai Instagram video, kur trailerīts ir paņemts, viņš tiek izdekorēts, atjaunots, saramantēts un viss skaisti iekārtots. Mēs darījām tieši neko tajā trailerī, viņš ir tāds, kādu mēs viņu paņēmām. Vienīgais, pie kā mēs piestrādājām, ir pie funkcijām kā elektrība, tu nomaini elektrība, ne? Jā, es tieši gribēju teikt, ka nav tā, ka mēs neko nedarījām. Mēs izmēzām ārā, tur bija ledus skapis, izņēmām to. Es domāju, no dekorēšanas viedokļa, ka mēs nekrāsojām plauktiņus un mēs nelikām jaunas grīdas. Tev ir ok, bet viņš nav redzējis ne Pinterest, ne Instagram kādu laiciņu, līdz ar to tev nav īsti ar ko salīdzināt. Bet es esmu diezgan atskatījusies, un šis noteikti nebūs tas skaistais stāsts, kā mēs braukājam pa pasauli un dzīvojam Franču Alpos. Kaut gan tie ir ļoti forši un labi stāsti. Šis stāsts ir par to, kā mēs vienkārši esam izvēlējušies dzīvot trailerī, dēļ tās funkcionalitātes, cena pieejamības un tas, ka mums viņš neprasa laiku nekādā ziņā, uzturēšanas ziņā. Mēs ievilkām elektrību, jo tad bija angļu variants. Ievilku ūdeni, uzliku caurplūdes krānu, lai silts ūdens būtu. 1, 2, 3. Beidzerēs, paldies, ka palīdzējāt! Principā. Tas ir viss. Jā. Tad mēs parādīsim, kur mums ir savienojuma vietas, kā arī tas fakts, ka pateicoties tam, ka mēs iekopām vienu stūri, tas ir šī te aka. Es pastāpēšu. Aka, kuru mēs Artūrs izraka. Es izraku aku? Nē, izraku to savienojumu. Jā.
izrakām līdz akai, nu, atrodas traileris 10 metri. Ejam, parādīsim. 10 metri no akas un ielikām lielo trubu ūdens. 32, nē. Ielikām lielo trubu ūdens pievadam. Ierakām. Kur tur aka, jā, prāda pirkstu? Jā, reku. Ieraku šeit tā līdz akai. Akā ielikām svūkni. Jā, lai varam dzīvot un apgādāt sevi ar ūdeni. Gan laistīšanai ūdeni, gan dzeršanai, mazgāšanās. Viss nepieciešamais. Redz, kur tas zilais vadiņš. To gan tu pirki, tas ir speciāls savienojums. Jā, speciālais angļu variants. Jo negribēju pilnībā visu pārtaisīt, bet kaut ko izmantot. Domāju, ka varbūt noderēs. Bet, nu, principā vēl funkcionē. Un tāpēc vēl joprojām to, kad var būt, kad jau māja tiks uzcelt, tie franču alpi var tikt iekaroti. Un mēs varam pieslēgties vietējai elektrības padarei. Parādi, kur tev slēpjās tas vads. Principā šeit arī mums viņš ir. Tad mūsu sistēma pārveidot uz angļu traileru sistēmu. Tad kā pa tiem alpiem, tad mēs varam viņu. Viņš ir reģistrēts oficiāli, protams, lai viņu vispār kaut kur, lai viņš attransportēts pie piekabes, pieaķēts pie āķa. Viņam vajadzēja gan tehnisko un gan apskati. Tas viņam viss ir. Viņam pat apskati nevajag. Viņš vienkārši ir reģistrēts oficiāls SDD. Viņš ir dzīvojumā piekabe ar nosaukumu. Kas tur ir iekšā nāca jau tā gāzes tas sildītājs tā kā. Bet tā kā viņš bija tik šaubīgs un ņemot vērā tas ir angļu vēl un 90. gada mēs negribējām riskēt un likt kaut kādu gāzes balonu, lai būtu tā apkur. Jo principā jau ir tā, ka tik cik ārā grādi, tik arī būs iekšā grādi. Tas strādā gan vasarā, gan ziemā. Tā kā tas var būt gan kā plus, gan kā mīnus. Bet mēs esam iztikuši augstākās naktīs ar mazo sildītāju. Un augstākā nakts, ko mēs esam te gulējuši, ir bijuši kaut +3. Nē, man bija -3 arī. Nu labi, tas bija vīrietim normāli. Guļamaisā. Sega pāri. Jā, tas ir normāli. Bet tā, ka mēs tiešām visi kopā ar bērniem, tad augstākā nakts bija +3, man liekas, ne tādā agrā pavasarī. Un praktiski, tā kā sākās Covid, mēs vispār šeit jau bijām jau aprīļa beigās. Un līdz pat septembrim mēs dzīvojāmies. Un tad pa tām ziemām, rudeņiem mēs tad skatāmies, ja ir normāls tāds, normāli grādi, tad mēs arī šeit tā pa sestdienām, svētdienām arī atbraucam, jo darba te jau nekad netrūkst, vienmēr var kaut ko darīt un kaut ko vajag darīt. Nu tā, un tad nu mēs esam izveidojuši vienu dienu kopā ar mums traileru dzīvē, kā mēs dzīvojam, kādas funkcijas ir un ko mēs pa dienu paspējam izdarīt. Paldies, Silī. Paspējam izdarīt un kā mums veicās. Tā kā paldies tev, ka tu skaties mūs. Jaunieši, jūs zobus izmaskājāt? Fanny. Nē, tev arī jānāk zobi jāmazgā.
Ir rastīt teliņam. Lūk mūsu šķūnis, kuru mēs esam mazliet piepušķojuši, lai viņi varētu arī nosaukt par šķūni. Tur kādreiz bija no koka zariņiem sasista siena. Te bija vecās durvis, bet tagad mēs turam tehniku, līdz ar to mēs iegādājām durvis. Ielikām jaunas ar atslēgu, lai būtu tāda lielāka drošības sajūta, ka tur arī izstāvēs, kad mēs līdz nākamajai reizei atbraucam. Nu, un Artūrs ir ierīkojis savu ofisu un arī savā ziņā arī mans, kur es montēju video. Reku mums ir pļaumašīna, dažādi veidi, trepes, vēl no pamatiem siltinājums palicis un tepat blakām arī ir Artūra ofis. Rekur pie rokas ir trimeris un visādi citi loriņi. Un šeit mēs esam savienojumā ar ārpasauli, ja? Artūr, kas tā notika? Tas saucās, ka dators atrodas brīvā dabā. Uz pie vieninieka? Uz vieninieka. Un Sputnis ir nokārtojies. Tā kā viņam patic. Putiņš trāpījis ir uz vieninieka, ja? Precīzi. Es vienkārši asinīs, man ir dūri ēda. Dzīve noraustais ir tas sētiņa arī virsīšana. Nu to, nu te dara tās stirviņas mums. Bojā augus. Tagad kaut apakaļ.
tāds ir? Tā ir dušiņa Un kur viņi savienojās? ar krānu. Tur krāniņš, ok. Silto ūdeni. Tātad, ja viss izdosies, tad mēs varēsim nomazgāties. Tie nomazgājies. Nu jā, es nomazgājos tur, bet šeit ir Tu tagad apgrēdo, jā? apgraidot. To neizdevušos. Lai nav kauns rādīt, ko. Lietas. Jā, sagriezīsim, sasaldēsim. Un tā, ka mums nebūs 2 līdz, tad neaugs, tad varēs. Dabūji? Jā. Un viņš nelec nost? Panāc tuvāk, lai labāk redz. Kāds sirās. Es arī gribu atnāc man tuvāk. Tā, man te ir ieauguši šnātris. Diezgan kutelīgi ir plūkt. Es gribu tevi viņu tur zemē. Mamma, Helda, miežu dāli lidoja. Priežu, meitiņ, priežu, nevis miežu. Kas paramātu. Sagriezu koriandru ar dilītēm. Liksim maisiņā un liksim saldētavā. Jā, parādīsim, kur mums leduskapis ir. Saldētavu. Leduskapis mums stāv. Tāpat tas precīzi laikam mums gan ir pagrabs. Un blakus viņai bija tā kā laikam vasaras virtuvīte ar krāsniņu. Un kādreiz tur arī mazgājās. Tie, kas šeit pirms tam dzīvoja. Bet tur tā kā ir elektrība, līdz ar to mēs ielikām zem jumta, lai stāv leduskapis. Pilnībā leduskapis. Arī riteņiem šeit vietas sirsnība, bet liekam apakšā. Apakšā saldētavu. Nu var vaļā. Jā. Liec iekšā. Mēs gaidīsim. Jā. Šeit. Kad sasals, diez vai gaidīsim. Tā kā vajadzēs, tad ņemsim, jā? Citu, ja jums ir kāds labs, tiešām labs pagraba meistars, kas varētu atbraukt, novērtēt, kas ir jāpielabo, varbūt pamati jāatrok vai jumts jānomaina, jo mums pa daudz pašlaik mitrums tur ir. Un tā kā, tad, kad mums nebija leduskapi, mēs likām visu ēdienu tur, bet tā bija pāris mēneši, kad sapratām, kad vajag tomēr leduskapi tādās karstās dienās. Līdz ar to mums tagad ir leduskapis, bet mums vajadzētu kādu meistaru, pie kā mēs varētu pieteikties rindā, jo parasti zinu, ka labiem meistariem ir gara rinda. Mēs esam gatavi iestāties rindā un pagaidīt, kad kāds varētu atbraukt un novērtēt mūsu veco pagrabu, kurš patiesībā ir ļoti labs, bet ir kaut kādas lietas, kas ir jāuzlabo. Tāpēc, ja jums ir kāds padomā, vai jūs pats esat meistars, lūdzu dodiet ziņu. Mēs ļoti gribam sataisīt pagrabu labā kārtībā. Mēs uz kurien tie vadiet?
Tādā. Nē, nu pilsētnieki paliek pilsētnieki, nu. Jā, veids mašīnas strādā, bet ir neliela problēmiņa. Vienkārši veselā sauja, es pat teiktu, ar dubļiem un granti vienkārši iekrita iekšā pirms sāka mazgāties. Mēs drošības pēc izkrausim ārā. Izskalosim, vēlreiz mēģināsim. Pasamies šeit. Redzi, Jeremija šortos, reku šitāds te izgāja cauri. Vai tos Jeremija šortus var izskalot? Labi. Dublis numur. No dublis numur 2 būs, jā. 2. Jā, tā izstrādā, vajag strādāt uz to. Nu ko, numur 2 dublis ir aizgājis. Būs labi, izskatās arī ūdens tīrs. Iztīrījām vietu, un kurienes nāca tie nosēdumi. Nu, redz, cik smuki balts putiņas. Nu, forši. Tagad, lai mazgājās, lai dara savu darbu. Mēs ejam turpināt tālāk taisīt mūsu durtiņas dārzam. Ciemos brauc. Ko viņš tiek garām? Bezmaksas reklāma. Pārstādi. Kā meža zvēra jaunaudzēm. Nu, tur vēl neesam bijuši. Priedītēm garšoja arī mūsu ķirsīts jaunais. Noēst. Nu, ne noēst, bet nu, Miziņa. Stirniņā patīk. Ķirsīši? Jā. Saldīgi Kā ķiršmus. tik jūs klāt pie viņiem? Nē, bet mēs viņus nekad nebijām ierobežojuši. Viņi tagad sāk garšot tikai. Jā. Agrāk ne. Un tagad uzlikām. Oi, krīt. Turi! Opā! O, mamai! Man bija šeit tāda brīnums jau. Nu, tēt. Es biju Jaunpilī, jā. Jaunpilī, tur bija frīzers. Pārdeva frīzers. Jā. Un galvenais arī man jābrauc un tā tālāk. Un šis arī būtu noliekts tā, nav ko. Kaut kā tur bija. Šis arī sāk kus, beigās jau kaut kā, bet kaut kā jau noēd viņu, bet nu, tas bija tā interesanti. Tad, kad tev jāstūrē. Jā. Oi! Nu, Hani, apēd vafelītu, tad Jā, piestāmies. Hanai tā vafele svarīgāk par saldējumu. Vai daudz saldējumus? Nu, satais stariņas te no saulīt šitā te. Te, kur saulīt sākas. Te. Tagad taisi te no katra tā te, kur ir apkārt aplīts, taisi stariņu. Labi. Ko tu brāl dari? Zīmēju. Kad ārā lietus līst, tad nodarbs jāatrod ar iekšā, vai ne? Jā. Nu, ko tu tur teici man? Nevarēju toreiz tas atklausīt. Nefināju. Alfa. Romeo. Kas tas pa cipariem tur tālāk? 1, 5, 6. Mās tās durvis būs tik smagas, ka tie koki diez vai turēs, ne? Atceries no zemes, vajag bišķi pacelt, jo tur zemē kašā. Jā, tev būs jānāk. Kā jūs varēsiet atvērt to Taču. durvi? Man cietums netur. Cietums. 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 Cietums.
Gaļas mazliet pēc pļavāt. Strādnieki jāiet ir gulēt jau. Mēs esam cietumā. Ir jau laiks iet uz čučumoižu. Es gribu mammu. Es varu šito gribēju izdarīt. Nu, brāl. Tās čistatoles durvis. Kas čista? Toles durvis ar šito aizvaramo. Būdiņas durvis, sirsniņa durtiņas. Oi! Oi, ko tu tur taisi? Oi! Saucās, mēs negribējām pirkt pa 80 vai pa 90 eiro tās žoga durtiņas. Nu, lūk, te ir... Failojam quickly. Tātad vai nu 90 eiro un smuks durvis, vai nu 0 eiro un ir durvis. Mēs spēlējam, mēs zīmējam, liekam Lego un mēs vēl guļam. Kā ir gulēt ērti? Man nav, bet es nezinu, kā Hanai. Haniņ, kā tev ir? Ērti tev ir gulēt? Jā. Jā. Bet es nevaru no rītiem atrast savas tāpoles. Kaut kur noklīst, ja? Tētis man palīdz un Pālis nevar atrast. Bet, piemēram, man daži tomāti. Apantūtām.